Goddamn bitch, I'm not a teen choice. Goddamn bitch, I'm not a bleach boy. Do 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 do. Pieķērās manī interesantā situācijā. Yeah, what's up? Čau man mīļā skatītāji, esmu atpakaļ ar kārtējo video. Tikko atnāca atpakaļ no skolas un atcēlās kārtējā klase, ir finals week, pēdējā nedēļa šajā semestrī. Tagad ir neliels brītiņš līdz treniņam. Es domāju, šo laiku izmantošu meklējot amerikāņu saldumus trešajam mūsu izmēģinām amerikāņu saldumus video. Un, jā, braucam tad kopā meklēt saldumus, kurus mēs neesam ēduši. Protams, ir miljonas izvēles pirmajā veikalā un droši vien no šeit es paņemšu tikai pāris lietas. Garš, Teksas, ziemas vidus, palmas, saule. Jā, nevarētu sūdzēties par laiku. Starp citu, kā mēs patīk man jaka. Jauniem ansiņi arī. Jā, tagad tas bija Big Lots. Tagad došos uz... Tagad taisnā ceļā uz Target. Šķiet, Big Lots tikko paņēma kādus 4-5 saldumu veidus. Bet nevarētu teikt, ka esmu apmierināts vēl. Man liekas, ka jāatrod kaut kas interesantāks. Kaut kas tāds, kas jums tiešām liktos, kad jā, es gribu zināt, kā tas garšo. Kaut kas tradicionālāks, kaut kas, kas ir populārs un komēr, kas vēl nav bijis iepriekšējos video. Nezinu, jābrauc un jāskatās, tad jau varbūt atradīšu. Tuvojos Targetam, jau kā vai viņai patīk teikt Tāršei. Es nezinu, kur viņi to atradu godā TV šovā laikam. Jā, tad jau dodamies iekšā. Targetā vienmēr ir tāds smukas lietas. Var atrast, es nezinu, ka tad, kad baibiņi te ir, tad viņi vienmēr riktīgā sajūs mani. To jāņem. Diezgan aspētīgi, ka jūs sapratīsiet, ja jūs kaut nedaudz zinat spāņu valodu. Kārtējā milzīgā izvēle. Vienīgais, kas man jāpatur prātā, ir tas, ka man koferī nav milz un daudz vietas, un tāpēc es nevaru pirkt dažus no šitajām milzīgajām pakām, kas ir tāda vienīgā problēma, bet cerams, ka kaut ko sanāks arī normāli aizvest mājās.
šitas izēs. Laikšu kaut ko ar augļiem arī, kaut kas veselīgs. Target hall! Targets vienmēr nāk palīgā. Es piestāšu lielveikalā, man ir kaut kas arī vecākiem jāpameklē. Tagad piestāju Maršalā, jo Maršalā vienmēr var visu kaut kādas instants lietiņas atrast. Manas dienas ar karieti, sarkanais džīps. Skrien kā zirgs. Tikko atradu kaut ko tādu, bet tas, man liekas, ir vairāk priekš manis, nevis priekš sievietē. Marshall's Hall. Tagad, protams, jāpaskatās uz kedām, bet, es, protams, netaisos neko flirt, jo tā jau daudz naudiņas sanāk tērēt šajā mēnesī. Jā, es atceros, ka šo viss nebeidzās, man ir plānā vēl vienu saldumu nopirkt un jā, doties mājās, jo es jau staigāju ilgāk pa stundu un man vajadzētu arī pirms treniņu daudz atpūsties. Bet tagad jāpiestāju Subwayā pēc pusdienām. Pulkstens 12 Amerikā, vienmēr visās ārstojas ir nereāls rindas. Tas viņiem ir lunch time, tā viņiem ir svēta lieta. Lai dabūtu savus sandvičus, tagad kādas 15 minūtes gaidīšu droši. What lunch, my friend, please? White meat. White. What kind of sandwich, sir? It's gonna be tuna. Tuna, tuna? No. No cheese. A little bit of jalapenos. And some sweet onion sauce. Yeah. And some salt and pepper too, please. Šīs dienas pusdienas, man pirmā ēdiena reize šodien. Un es paņēmu savu iemīļoto Subway flatbread tuna sandwich. Tagad uz mājām atlaisties un tad jau līdz vēlākam. Esmu atpakaļ mājās no treniņa un es pēc treniņa uzreiz aizbraucu uz veikalu un es sapratu, ka es biju aizbiršas kameru mājās. Un jā, es esmu atgriezies ar to, ko man tieši vajadzēja, ko es veiklēju. Es atgriezies ar to, ko es iepriekš veiklēju, bet neatradu. Tas ir moon pie. Tas ir ļoti tāds klasisks amerikāņu saldums, kas ir redzēts daudzās amerikāņu filmās iepriekš. Bet jā, ko es pats nekad vēl neesmu nogaršojis, tā kā man pašo es pats nevaru sagaidīt, ka es varētu šitajā milzīgajā cepumā marshmallow pildīt, jā, iekosties. Tā kā tur būs skatīties, es būšu mājās jau pēc mazāk nekā nedēļas tajā brīdī, ka jūs skatīsieties šo video un jā, gaidat, izmēģinām amerikāņu saldumus 3 un līdz nākamajai reizei.